Es aizmirstām uzkāpt augšā. Neiešu. Paldies, es tādām vēmšu. Es nezinu, kā man justies, bet man tā kā neinteresēlas. Labas dienas! Kur mēs esam? Vietnamas ziemeļu? Ziemeļa augstākais. Ziemeļi. Tālākais punkts. Tas robežojas ar Ķīnu, tā ka mēs īsumā varam ar vienu kāju iekāpt Ķīnā. Bet Ķīna ir redzama tur. Mēs nevaram iekāpt pagaidām. Nē, nu varam aiziet līdz. Mēs varam aiziet līdz turien, bet mēs neiesim. Un tur ir kaut kāda vietiņa, kur nav robežu kontrola, un tu vari mierīgi pārkāpt pāri un būt Ķīnā. Bet to mēs nedarīsim. Mēs negribam problēmas. Ķīnā es neko vēl pagaidām neesmu pazaudējis. Šobrīd nē, bet varbūt kādreiz. Jā. Smuki. Apskatījuši esam, šeit neko tā īsti nevar darīt. Skatāmies, tiekamies. Būs jaunas bildītes Facebookā kādai čiepiņai. Kā patīk šis ziemeļpunkts? Diezgan interesanti sajūta. Es gribētu tiešām ar vienu kāju kā iekāpt Ķīnā. Tā varētu būt vēl foršāka sajūta. Nevajag to. Bet laikam nevajag. Nedarīsim. Nedariet tā. Ko tu gribi? Es aizmirstām uzkāpt augšā. Ejam. Tur? Nē, neiešu. Labrīt, labdien. Esam uzkāpuši Hangmuā Cave pašā augstākajā galiņā. Bija kādi 500 pakāpieni, pišķiņi piekusām. Bet toties ir to vērts? Ļoti skaisti. Kas te notiek? Es biju šodien sapsihojos, tāpēc, ka neviens nemāk fočēt. Neviens. Visiem, ka viņi fočē, vienkārši nemāk fočēt. Es saprotu, kompozīciju viņi nerubīja. Es biju sadusmojies. Es paņēmu tagad 10. Perfekti. Priecīgs? Jā. Neviens nemāk fočēt kādā sakarā. Vienkārši iecentrē mūs pa vidu. Nē, viņi kaut kur pa stūriem mūs iecentrē. Galvenīgi, kad upe vidū. Nepatīk. Paldies par uzmanību. Sūdzību centrs beidz savu darbu. Jā. Tas bija mirklis ar 10. Alas. Interesanta pieredze, skaists sajūts, neaizmirstām mirkļi. Tev patīk alas? Nu, mēs izbraucām pirms ar kuģīti, turp un apakaļ, un tagad mēs ejam ar kājām. Nē, mums ir sajūta. Es nezinu, kā man justies, bet man tā kā neinteresēlas. Nu, ir smuki. Ir ļoti skaisti, ir patīkami redzēt to visu. Jā. Ne, ir ļoti skaisti. Es jums varētu ieteikt vienreiz atbraukt. Bet... Nē, vienreiz tas taču ir jāredz. Jā. Es šausmīgi gribu ēst, varbūt tāpēc man nekas neinteresē šajā dzīvē. Labi, nevajag visu pieteikt, čau. Parādīšu pāris kadrus, kā šeit izskatās. Ja jums patīk ļoti skaisti. Tad brauciet šeit. Tad brauciet uz šeit. Atā. Labi, mēs esam izgājuši cauri garām alām, un tagad mēs ejam kaut kur uz gaismu. Nezinu, kurien. 2 stundas alas, tas ir skaisti, nu vismaz. Netīra kamera. Olē, olē. Mēs tagad esam kaut kādā apļā laivā, kas sanāk viņu pilsētai ļoti simboliski un raksturīgi. Olē, olē, olē. Normāli beip mums ir. Vai ne, sieviņi? Jā. Interesanti, kā viņu vada, tā kā, man liekas, ka tas ir 100 reizes grūtāk. Šitādus copi varētu, tā kā tev ir apais 360, tu vienkārši mētā un tu griezies. Varbūt arī nē, varbūt tas vienkārši sarežģīt man dzīvi. Jā, vienīgais, ko mēs bijām iztēlojušies, ka te būs drusku mazāk cilvēku, bet izskatās, ka te ir vesels komunismu baļuks. Nē, ir ļoti skaisti, viņi izšķitādi braukājās un čilo. Mums šoferīts arī ir kur normāli, dreifē. 1, 2, 3, one more, yeah. Wow. Hela, hela, O, kā viņi griežās? yeah. Olē, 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 yeah.
Un es tādām vēmšu rokas. Yeah. Okay. Để hỏi cho mình đã xa đi. Viņa tas likās rēcīgi. Nu, man arī bija šī. Ja, kur Džeks, Instagram husbands, viss kārtībā, viss notiek. Mums tikko ar sievu viņa bija tik skaista fotosesija no vietējām. Ļoti skaista, ne? Viss tās kustības, viss tas smaids, viss tā. Tas nebija mūsu izdomāts. Mums vienkārši pastāstīja, kā vislabāk izskatīties fotogrāfijās, un mēs vienkārši to izdarījām. Skaisti. Ļoti labi ieteikumi. Iesaku jums arī šādas fotosesijas. Ko viņa bija? Số 1. Đẹp quá ta. Ok. Man liekas, tur kaut kāds pozitīvs ir tālāk. Con tàu Việt Nam suốt bốn mùa xuân hoa đeo hải vân mây bay đỉnh núi nhớ thương nhau. Es nezinu, kā viņam tas sanāk, bet viņam sanāk tas ļoti labi. Tas laikam vietējo šoumens. Interesanti. Mūsējā ir baigi labā. Mūsu laivošana pa Gauju ir tuvojas noslēgumam. Šis bija kaut kas interesants, rēcīgs, tajā pašā laikā kaut kas amizants, jo es neticēju, ka kaut kāda vienkārši laiviņa būtu tik jautri. Ar visu šovu, ar visu to dāmu mums. Bija fotosesija, bija dziesmas, dejas. Kārtīgiem latviešiem tas, kas vajadzīgs. Dejas, lustīgums un prieks. Kur mēs esam? Hojanā. Mēs esam Hojanā. What's your name? Name? Sinem Suk. Šinem Šuk. Suk. Šuk. Suk. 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 Suk, viņai ir vārds Suk. What's your name, Suk? Šuk. Suk. Suk. Tagad copē krabīti. Kur tas krabis palika? Es negribu. Viņai šodien neķerās. Vajadzēja paskatīties copas kalendāru laikam pirms tam. Hello. Šodien 0 copas. Hello. Yeah. Oi! Ok. Krabītīs! Re, kā viņa 1, apnāk 2, 3. krabīti. Yeah. Ole, ole, ole. Mēs ar mani stresēno sieviņu šobrīd esam Hojanas pašā centrā. Te ir ļoti daudz brauc motociklisti, un Līgai piebrauc pie dubsīša un nopīpināja tā, ka viņa manā klātbūtnē ļoti skaļi nolamājās. Tas nenotiek bieži. Tev prasīšās Oskarīns. Cái tài sự là của bà Hoa mình bảo. Đó, mình nấu em. Mày cho. Tad, kad es pirmajā dienā Vietnamā, tu, protams, negribi nevienam cilvēkam atteikt un nevienam cilvēkam teikt no, bet tagad ir tā, ka, ja tev kaut ko piedāvā, tu automātiski viņus ignorē un liecies mierā. Viena sieviete mums 5 minūtes sekoja, lai mēs nopirktu uzvalku, bet es viņai samuldējos, ka man ir mājās 4 uzvalku. Galvenais viņa ātrāk atkritās no manis. Šeit tagad ir jāignorē cilvēki, bet tādā visādā ziņā ļoti daudz viņu ir. Un, protams, izteiktākais, kas te ir, te var uzšūt savu uzvalku par ļoti lētām naudām. Līga paņēma un uzšūva sev kleitu, baltu smuku no bildes. Ko tas paņēmusi? Es paņēmu banānu pankūciņu. Viņa ir tāda nacionālā viņiem. Un man liekas, būs super labi. Virsū Nutella. Viņa liek man Nutella virsū. Tā ir pankūciņa. Iekšā banāniņš, virsū Nutelliņa. Sagriezta mazos gabaliņos. Izcili. Es kā mazs bērns priecājos par končām. Izskatās pēc bērnu pamperīša. Tikai no otras puses. Drausmas lūdzu, nē. Mazie zaķīši. Aipo. Šis labs, ne? Mūsu diena pagaidām tuvojās nobeigumam. Mēs vēl klaiņojam pa ielām, mēģinām atrast kaut ko, ko mums nevajag, bet mēs viņu nopirktu.
Mums jāpagaida, kā izskatīsies pilsēta vakarā, jo te viss būs ar midzošām gaismiņām, lampiņām, un tas ir ļoti populārs šeit. Jā. To sauc par Laternu pilsētu, tāpēc. Laternu stundā, kur majonēzes ko vēlo. Jā, nu te vienīgais ir šausmīgi piebāsts, un te brauc šitādi te visu laiku. Nenormāli kaitinoši. Es runāju loģiski vai nerunāju loģiski? Nu, man liekas, ka šeit ir ļoti piebāsts ar cilvēkiem, nekur līgai gan izbrauc virsū. Patiesībā, ja tu izslēdz visus šos cilvēkus, tad šeit tiešām skaisti. Telefons zvana, es zinu, ka tu šonakt būsi manā. Tā mēs klāņojam pa ielām, mums neviens vēl nebrauc virsū un ejam taisni cauri. Mēs ejam uz rollerīšu pusi. Bet jā, es pasūtīju somu, roku darbu. Tas bija tik spontāns pirkums, bet ļoti skaisti soma. Cerams, ka būs labi un cerams, ka man rītdien uztaisīs. Es nezinu, kurš šo video likšu. Reku, viņi uztaisa šitāds lidojošs sūdiņus. Es ceru, ka viņi palaidīs atkal. How did this fly? Un viņš tāds vienkārši sūds ir. Hi, you want to go on the boat ride? How much? 2 people, you buy the ticket over there, 150,000. 150 for 2. 10 minutes. Okay. For 2 people. Divus. Two people. Yes, okay. Okay. Where you from? Thank you. Jā, thank you. Ja tas interesēs, viņi uzreiz pasaka, no kurienes tu esi? It kā viņiem tas reāli tā kā Tad mēs interesēts. pasakam no Latvijas, un viņi tā, wow, es nezinu, kur tas ir. Mēs varam parādīt, viņi tā, no. Viņiem pilnīgi 0 mīnusā interesi par mums. Mums te bildīt jāuztais, ja? Šī tas galvenais posms, kurā cilvēki nāk skatīties tad, kad lampiņas deg. Gaida šāns. Šitas džeks vispār man liekas aizmigst līdām. Te, kur viss mazās te fočējās. Tu arī gribi? Jā. No, thank you. Izskatās, ka šobrīd mēs esam tiešām centrā. Epicentrā. Jo sanāk no 5, tagad ir 5:17. No 5 šeit atverās Night Markets, kurš iededz Vienalga. visas savas laternas, un tad, kad paliek tumšs, te ir vēl skaistāks, jo pilnīgi visa pilsēta ir laternās. Kāds zina, kā šo dziesmu sauc? Nó dồn, đứng biết nó dồn thử đen. Te, kur Siguldas spieķīši. Neguļ apzaksi. Nogriezīsim matus, jo man ir šķeļās gali. Šķeļās gali? Ko tas nozīmē? Nē, vienkārši mēs gribam izbaudīt Vietnamas pieredzi arī prizēros. Es arī varbūt rīt aiziešu nogrieztīšu. Un man rītdien būs epilācija intīmajā zonā. Vispār nē, kāds sakars. Jā, es mēģinu visas piedāvātās ekstras. Nu, nē. Mīmiņš, ja? Pasaka, kas mandras būs. Jā. Es matēju. Mūs tikko pa cik? Par 11,80 nogrieza abiem matus. What? 11 eiro. 80 centi. Nu, 12 eiro. Ļoti ātri. Čik, viss un tinies. Un mēs tagad braucam tālāk ar skaistiem, saprizētiem matiem. Tieši tā. Pilnīgi cits skats uz dzīvi. Tieši tā, parši. Labi, braucam tālāk. Čau. Esam atgriežušies no lielā pārbrauciena. Šis brauciens vienkārši bija episks. Pats skaistākais pārbrauciens ar rolleri vai ko 10 no 10, ja ne 11 no 10 brauciens.